Kārļas kalbas saulrieti, klusums, miers un pasakas, kurās šoreiz ieklausīties aicināti tikai pieaugušie. Viņš satika meiteni ar krūzi rokā, akā viņam šodien tad pietrūk ūdens un tā nesa ūdeni no avota. Un puisis kā redzis cieši un nekaunīgi paskatījās meitenē sejā. Viņa pieplak pie sētas un krūze viņa izkrīt no rokām. Ar skalbu ir sarežģītāk, jo jau viņš pats ir sacījis sen atpakaļ, ka neprātīgi ir tie vecāki, kas lasa pirms miedziņa viņa pasakas bērniem. Var jau būt, ka tas bērns aizmigs, bet nevajag arī nenovērtēt bērnus, jo viņi ieklausās, viņi dzird, bet varbūt viņi neuztver to, ko Kārlis Skalbi ir gribējis pateikt. Šis bija ļoti īpašs vakars. Pasakas, protams, es jaunībā tiku viņas lasījusi, bet viņas man neuzrunāju acīm redzot tiešām. Ir jādomā līdzi un jāanalizē, kas tas simbols, tur, par ko viņš runā. Tur katrs vārds ir pārdomāts un sevišķi un vēl tā bagātā valoda, kas ir īstenībā mums daudziem visiem jāmācās. Es biju sagatavojis, man likās, ka būs jālasa 3, bet beigās nolasījām 4. Kaut kas ir tik labs tajā klusumā, un tā, ka ir retas tās vietas, kur cilvēki, tiešām teātris un šī tādas intīmas tādas vietas, kur cilvēki vienkārši kopā klusē. Tie ir tādi teksti, kas tevī modina tādu sapņainumu un neizskaidrojamo. Nu, kaut kas ļoti jauks ir tajā tekstā. Un šoreiz tiešām pasakas rosināja domāt, nevis iemikt. Mēs mākam arī ļoti domāt līdzi tam. Un varbūt dažreiz tas ir vieglāk, ja kāds mūs uz to uzvedina, kā šī gadījuma aktieris ar kādām intonācijām. Jo dažreiz mēs tās pasakas izlasam, Skalbi raksta ļoti poētiski, tas ir ļoti skaisti, un tā doma varbūt kaut kur paliek. Tad man šķiet šovakar tā doma bija noķerama šeit. Man vispār nepatīk tas, ka mūsu laiks ir tik daudz atdots bērniem, mūsu kultūra telpa ir tik daudz bērniem atdots, bet pasakas nebija bērniem. Man augstskolā mācīja, ka kurš gulēja manā gultiņā, ir jāsaprot nedaudz citādāk, nevis ka princesīte ir savandījusi paladziņu. Nu, tas čaļi stāstīja meitenēm visus tos piedauzīgos vai arī baismos stāstus. Un kaut kā ar laiku tā ir pienācis, ka lai mazos mūģus iedabūtu gulēt, tad sāk viņiem to stāstīt. Ar pārliecību, ka pasakas to starp skalbas tiešām domāts pieaugušajiem, uzrunāti atzīst, ka radusies vēlme šādus vakarus turpināt, taču kādā veidolā to rādīšot laiks. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.